Re! Viss ēters ir te! Lielajā ģildē skan Bēthovena 4. Klavieru koncerts. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs gatavojas rītvakara koncertam. Šis ir viens no liriskākajiem klasiķa skaņdarbiem. Pie klavierēm Georgijs Osokins. Tas ir ļoti netipisks Bēthovens, ļoti lirisks, jo mēs parasti gaidām tādu dzeldžainu, pacilātu un ar patosu tādu mūziku, bet šeit viņš ir ļoti lirisks, tāda fantāzija liriska. Ar Bēthovena 4. Klavieru koncertu un retāk spēlēto Franča Šuberta 9. jeb dižo simfoniju, Nacionālais simfoniskais orķestris rīt noslēgs aizvadīto sezonu. Pie diriģenta pults stāsies viens no godalgotākajiem Krievijas diriģentiem – Vladimirs Fedosejevs. Rietka igrājumai programma 9. simfonija Šubertova. Šī ir reti spēlēta programma Šuberta 9. simfonija. Lieta tāda, ka pats Šuberts nekad neklausījās savu mūziku. Tā vismaz liecina vēsture. Viņš pat nevarēja iztēloties, cik tā ir diža. Ja tik viņš pats klausītos, tagad tādus skaņdarbus neraksta. Šās уже таких не пишут. Spēlējot ar tādu diriģentu, tu uzreiz sajūti, ka laiks ir nevis parastais laiks, bet tā ir kaut kāda jau Einšteina terminoloģija, jā, ar visiem tam izmaiņām un joprojām organismu tur iekšā. Tāpēc tā ir liela veiksme un es ceru, ka rītdien sanāks radīt tādu brīnumu, jo tā ir mūsu varbūt viena no galvenām idejām radīt maģiju un brīnumu. Koncertu rītvakar translēs Latvijas Radio 3 klasika, kā arī tas būs pieejams Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra interneta vietnē lnso.lv. Jānis Lādzis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.